Mēs patreiz atrodamies otrā lielākajā zemesragā Latvijā, Mērsragā. Un šī vieta ir pat par sevi teikama un nostāstiem bagāta, bet tieši pats Mērsrags ar Velna akmeni. Te nu ir atkal tā lieta, ka gailis ir pārtraucis tos Velna darbus, jeb nedarbus. Jo Velns pēc teikām ir gribējis aizbērt ceļu tepat taisno noakmeņot uz sārem. Un tā nu savācis maisā lielos akmeņus, kas, kā jau mēs te redzējām, uguņciemā ir ne mazums, nesis tos prom. Bet darbs ir ievilcies, ir dziedājis gailis un Velnam maiss ir izbirs. Un redziet, te to vienu stīgu, tādu gabalu viņš ir smuki nobruģējis. Un tad, kad gailis ir nodziedājis, viņš šim darbam ir atmets roku un izbērs arī pārējos akmeņus. Un tas lielākais akmens, kas no manis pa kreisi redzams, tas ir šis Mērsraga Velna akmens.